Re, viss ēters ir te! Krievijas prezidenta Vladimira Putina rīkojums par mobilizāciju izraisīs jaunu emigrācijas vilni. Valsti cenšas pamest tie Krievijas pilsoņi, kuriem draud iesaukšana armijā. Pirmie viņu bēgšanas gala mērķi ir tās valstis, kuras joprojām izsniedz turistu vīzas Krievijas pilsoņiem. Latvija vismaz pagaidām Krievijas bēgļiem nav interesanta, bet tematu turpina Ģirds Zvirbulis. Lūk, šāda nebeidzama trauma ar izlidojošām vienvirziena lidmašīnām vakar bija vērojama Krievijas gaisa telpā. Kaut arī avio biļešu cenas strauji sadārdzinājušās, tās izpirktas vairākām dienām uz priekšu. Biežākie galamērķi – Turcija, Armēnija, Gruzija. 17-gadīgais Nikolais ar ģimeni ieradies Erevānā, Armēnijā. Jā, šis ir neplānots lidojums. Man ir 17 gadu, un es vēl neesmu saņēmis pavēsti, bet es studēju tiešsaistē, un tas varētu radīt zināmas diskusijas, tāpēc mēs nolēmām doties prom. Vienlaikus sociālajos tīklos parādās aculiecinieku video ar automašīnu rindām uz Krievijas robežām. Lūk, šāda rinda pie Krievijas un Kazahstānas robežas. Kazahstāna. Kazahstāna jaunatne notinas, īsi sakot, mobilizācija čaļi. Kustība sākusies. Vispār vienkārši, nekas tāds sen nav bijis. Kad tik no dzimtenes notīties? Un šī ir Krievijas robeža ar Mongoliju, tikpat lēna un automašīna pilna. Arī pie robežas ar Gruziju autojūra šīs ir zemes, kur Krievijas pilsoņiem iebraucot neprasa vīzas. Taču Gruzijā, kas kopš Krievijas sāktā kara Ukrainā ir uzņēmusi jau teju 140 tūkstošus Krievu pilsoņus, sāk ir viens skaļāk celt balsis, lai slēgtu robežas, ieviestu vīzas un tādējādi apturētu Krievijas pilsoņu nemitīgo plūsmu. Bet kas tikmēr notiek uz Latvijas robežas? Iekšlietu ministrs Kristaps Eklons, kurš pēdējās dienās ir pastāvīgā saziņā ar robežas sardzes vadību apgalvo, situācija joprojām esot mierīga un klusa. Var visu nomierināt, ka praktiski uz robežas nekas nav pamainījies salīdzinot ar kaut kādu periodu iepriekš. Līdz ar to nav nekāda īpaša cilvēku pieplūduma, kā arī nav mums vēl neviens gadījums uz robežas konstatēts, ka kāds būtu Krievijas pilsonis prasījis patvērums. Žogs uz Latvijas-Krievijas robežas tika pabeigts jau 2019. Gadā, un tas samazina nelegālās šķērsošanas iespējas. Tāpat dienestam izstrādāts vairāku pakāpju plāns, kā rīkoties, ja situācija sāsinātos. Uzmanība tiekot pievērsta arī riskiem, ka Krievijas pilsoņi Eiropas robežu varētu šķērsot citā valstī un tad ierasties Latvijā. Latvijas vēstnieks Krievijā Māris Riekstiņš skaidro, vairums Krievijas iedzīvotāji, kuriem ir tās augtās ārzemju pases, ir labi informēti, ka Latvija savu robežu viņiem slēgusi, tādēļ meklē sev citus galamērķus. Mēs esam saņēmuši tiešām dažus, līdz ar to es nevaru pateikt, ka mēs neesam neko saņēmuši, bet ir daži e-pasti un telefona zvani, kur cilvēki ir tā kā interesējušies par politisko patvērumu. Mēs, protams, informējam rīt, tāda ir, jo mums tas jādara, bet šobrīd, nu, teiksim tā, neviens tāds gadījums, ko varētu tiešām kvalificēt uzreiz ar pirmo acis uzmetienu, ka tas atbilsta politiskā patvēruma situācija, nu tāds vēl nav šeit redzēts. Lielākā interese esot pie to Eiropas valstu pārstāvniecībām, kas turpina izsniegt turismu vīzas Krievijas pilsoņiem. Ģirds Zvirbulis, Ina Strazdiņa, Andris Sarma, Latvijas televīzija.